Starp topošajiem uzņēmējiem ir arī Karlīna Rudzīte, kura pēc studijām Rīgā atgriezusies Madonā un ar ģimeni šeit esot uz palikšanu. Viņa sevi sauc par keramikas entuziasti un laukiem būt grantu konkursā startēs ar ideju izgatavot dizaina māla traukus ar augu atspiedumiem. Man šis finansiālais atbalsts palīdzētu iegādāties keramikas krāsni, lai es varētu iededzināt šos traukus. Sākumā domāju, nu es jau visu zinu, man jau neko nevajag idejas realizācijai. Lielam viss ir zināms, kas ir nepieciešams, lai to attīstītu un realizētu, bet tagad piedaloties šajās apmācībās, saprotu, cik tas bija liederīgi no dažādiem skatu punktiem, kad paskatīties savu potenciālo produktu no dažādiem rakursiem. To uzsver arī Jānis Svilis, lai gan jau aptuveni gadu viņš sevi sauc par uzņēmēju, ražojot, kā pats saka, visu iespējamo no čilī pipariem, sākot ar garšvielām un beidzot ar mērcēm. Tā galvenā ideja, kāpēc es sanāsu iegūt jaunas zināšanas un kontekstu, ko es arī šeit esmu iegūs. Un, protams, konkursā startējot, lai var veicināt savu attīstību uzņēmēju darbībā tālāk. Šo apmācību laikā man pašam ir radušās daudzas idejas, kāda inovācijas, ko es varu ieviest savā produktā un arī uzņēmēju darbībā, ko es varu uzlabot, kuras var pievērst vairāk uzmanību un attīstīt, lai nav tā, ka nākotnē sejas 5 soļus atpakaļ, lai sakārtot kaut kādas struktūra vienības. Mācību laikā apgūtas zināšanas par finanšu plānošanu, grāmatvedību, mārketingu, konkurentu izvērtēšanu un sava pircēja atrašanu. 10 gadu laikā laukiem būtu apmācībās piedalījušies vairāk nekā 2000 jauniešu. Lielākā daļa no tiem savas biznesa idejas arī ir realizējuši. Jauniešiem laukos ir daudz ideju, un ne tikai lauksaimniecības saistītas, un gan IT jomas, gan dažādi pakalpojumi, gan dažādi interesanti nelauksaimniecības produkti. Par laukiem ir interese un jaunieši atgriežās laukos un realizē savas idejas. Katru gadu caur šo konkursu tieši arī rodās pārliecība, kad lauki ir tā īstā vieta arī jauniem cilvēkiem. Lai arī sabiedrībā nereti valda uzskats, ka veiksmīga uzņēmējdarbība iespējama tikai lielākajās pilsētās, apmācību dalībnieki pārliecinoši apgalvo pretējo. Jaunam uzņēmējam laukos ir daudzreiz vieglāk būt nekā pilsētā. Tev ir brīvāks iespējas, tu vairāk zini, kas apkārt notiek, un cilvēki ir pretī nākošāki. Kā skandināvi saka, ja man labi, ja tev labi ies, tad man labi ies. Un laukos, manuprāt, tā ideja ir daudzreiz dzīvāka nekā pilsētā, jo pilsētā es vairāk jūtu tas galvenais, kā man iet un kā, vai man ir labi. Un es ceru, ka laukos mēs varam attīstīt to domu, ka mēs viens otram palīdzam ar to domu, ka lai mēs viens otru varam augt. Šobrīd topošajiem uzņēmējiem idejas padziļinātai aprakstīšanai un aprēķinu veikšanai vēl ir aptuveni mēnesis, lai janvāra sākumā stātos komisijas priekšā un cīnītos par naudas balvām. Ramons Zariņāvis, Cāzars, RTV.